Tata. Camilla, ja butter. Turista, gentleman i komplekta. To me sredzesi. Καφίσκαμε μπλάκους. Σφαγε πρέσε, καφίστασε αρπίεν. Τελεβίζωραμ αρ πιεδάβαεμιεμ. Κουρκόιε γάδατες. Ladus skapi Maria buter. Gulta ja buter ate. Vairākiem spilveniem. Ņemot vērā turista fiziskās kondīcijas. Dušas telpai. Kopā ar sēdu vannu. Un tur tādu poļu. Jābūt ietilpīgam skapim. Protams, mugursomai jābūt. Liktā jābūt spogulim. Spogulim, kur viņš var apskatīties, kāds viņš tur tapis. Laikā, kamēr viņš ceļo. Jābūt arī gadžetiem, kurus ir laikus jāuzlādē. Vēlams kurpes. Un tā kā verandu, kur vajadzības gadījumā var arī pasauļoties, kam ir atļauts. Patiesībā tā ir loģija. Un vēl te ir arī aboli, banāni. Banāni 50 eiro centi, aboli 90, bumbieri 90. Dažādi šitie te jogurtiņi, baltmezītei, jābūt ir arī no mājām šim tam līdzi, kārējām zobam. Labi ir, ja turistam ir iespēja agrā rīta stundā skatīt kaut ko acītīkam, piemēram, vulkānu. Arī sakrālā celtne nav lieka. Var arī palūkoties, ko dara citi turisti. Kaut kur zemāk. Jebko dara citi turisti, kas atrodas blakus numuriņā. Obligāti jāpaskatās, kas tur vai jau neieņem labākās vietas pie baseina. Tauta. Talbuk. Tā ir tāda īsa atskaita par vēlamo, ko, protams, nevienmēr var atrast.